Slimi cilvēki nevarēs ne aizsargāt, ne pastāvēt par valsti. Ar šādiem vārdiem nozares ministre šodien kārtējo reizi centās pamatot, kāpēc budžeta kopā likšanas strīdos ir jāapzinās, ka veselības nozare valsts aizsardzībā ir tikpat svarīga, cik Haimars raķešu sistēmas. Diskusijā Rīgas Stradiņu universitātē veselības aprūpē iesaistītie runāja par krīzēm veselības nozarē un tajās gūtajām mācībām. Un plašāk Zandozola balode. Uz diskusiju par krīzēm veselības nozarē un to mācību stundām Rīgas Stradiņu universitātē uzaicināti divu lielāko Latvijas slimnīcu vadības pārstāvji, LU un RSU vadošie pētnieki, kā arī nozares ministre. Ministri norāda, ka iniciējusi diskusiju, lai sadarbībā ar universitāšu speciālistiem izprastu galvenās mācības, kas gūtas nesenajās krīzēs un nepalaistu garām iespēju tās risināt. Diskusijā, kā viens no ierobežojošiem faktoriem, izskan arī jautājums par nepietiekamo finansējumu, kas ierobežo attīstību. Šeit vēl ir tāls ceļš ejams, lai mēs dabūtu šo kopīgo izpratni, ka veselības nozare tā nav izdevuma pozīcija, bet tā ir investīciju pozīcija. Un investējot veselībā, mēs investējam gan drošībā, gan izglītībā, gan arī tajā, ka mūsu cilvēki izvēlēsies gan dzīvot Latvijā, gan arī strādāt Latvijā. Vairākārt izskan, ka veselības aprūpe ir arī dzen drošības jautājums. Austrumu slimnīcas padomes loceklis norāda, ka sabiedrības veselību ietekmē vairāki faktori, tostarp izglītības līmenis. Vienlaikus uzsver, ka būtiskas pozitīvas pārmaiņas veselības nozarē nav iespējamas, kamēr tā nekļūst par premjera līmeņa prioritāti. Līdz šim veselības nozares finansējuma pieaugums nav bijis saistīts ar prioritātes pieaugumu tātad kopējā budžetā. Tas ir vienkārši raudas līdz ekonomikai, bet tas nav bijis atšķirībā no citām valstīm, kur mēs prioritizējam nozari un no esošā finansējuma piešķiram sistēmiski arvien lielāku daļu no šī finansējuma. RSU pētniece Daiga Behmane uzsver, ka krīzes veselības aprūpē Latvijā nekad nav uztvērtas pietiekami nopietni, lai aktīvi rīkotos. Piemēram, esošo cilvēku resursu trūkumu, ar ko sistēma saskars pašlaik, prognožu modeļu uzrādīja jau pirms 10 gadiem. Jau pēdējos gadus ir bijusi tāda situācija, ka ārstniecības iestādes reāli arī slēpj to trūkumu, jo no ārstniecības iestādē ir svarīgs līgums ar Nacionālo veselības dienestu. Behmane norāda, ka Latvijā ir daudz izstrādātu plānu un stratēģiju, kas netiek pildīti, taču būtiski ir vienoties par galveno risināmo elementu, kas dos vislielāko ieguvumu. Viens no tādiem pašlaik varētu būt kvalitatīva e-veselība. Mums jāsāk ir valsti iekšienē, lai šī te medicīnas informācija būtu pieejama visām ārstniecības iestādēm, visiem ārstiem, kas ārstē pacientu. Jo tālāk bez datiem mēs nevaram vairs attīstīties. Universitāšu pārstāvi norāda, ka analizē un pēta, kādi instrumenti katrā gadījumā sistēmā ir vajadzīgi un ir gatavi palīdzēt ministrijai labākā politikas ieviešanā. Zandozo Balodīvans Milos, Latvijas televīzija.